Bet, ko mēs varam sākt ar telefonu. Daudz lietas jūs varat izdarīt ar telefonu, un principā arī tas ir tas, ko es savos kursos dodu, ka mēs pirmās nedēļas, divas, vispār tikai ar telefonu fotografējam. Jo kamēr mēs sākam aptvert, ko nozīmē vispār asa fotografija, ko nozīmē krāsas fotografijā, ko nozīmē kompozīcija, kas tas vispārībā ir un kā to visu izdarīt un panākt, kamēr mums sāk rasties kaut kāda nojausma uz to mērķi, uz ko ejam. Mums jau nevajag sākt ar tehniskām lietām, ar bailēm, ar nedrošību. Kas kaut ko neizdaru, tā kamerā es nospiedīšu ne to pogu un pēc tam vairs nevarēs neko izlabot. Ja? Tā kā, bet principā kamerā neko nevar izdarīt. Vienīgais, ko var izdarīt, nepareizi pieskrūvēt objektīvu. To gan es esmu redzējusi, ka ar varu mēģina laust kaut kādā veidā un izrādās ne uz to pusi un ne tā, un tad tur var salauzt objektīvu skrūvējot. Vienīgais, un arī, ja neizslēdz ārā fotoaparātu, bet skrūvē to objektīvu, arī var notikt izsvienojums. Ja? Tā kā tās ir divas lietas, bet pārējais neko, ja tu galīgi zemē nenomet, tad neko salauzt nevar, nevajag baidīties no kameras.